Re, viss ēters ir te! Atgādināsim, ka svētdienas vakarā netālu no Ventspils jūrā avarēja Austrijā reģistrēta privātā pasažieru lidmašīna, kurā atradās 4 cilvēki. Nekavējoties tika sākti glābšanas operācijas darbi, un par aktuālo situāciju sarunu mums šobrīd pievienojas jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centra priekšnieks, komandleitnants Pēters Subota. Labrīt! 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 Jā, glābšanas darbi turpinās jau trešo dienu. Kāda ir jūsu rīcībā esošā jaunākā informācija par pazudušās lidmašīnas meklēšanu Baltijas jūrā, vietā, kur nokrita lidmašīna? Diemžēl jāsaka, ka glābšanas darbi ir beigušies vakar no rīta, jo mums ir tapis skaidrs, ka izglābti izdzīvojušies vairs nav iespēju. Šobrīd turpinās tikai meklēšanas darbi un koncentrējamies šobrīd uz lidmašīnas vraka vai vraka detaļu meklēšanu. Un šajā sakarā mums ir labas ziņas. Vakar pēcpusdienā uzsākām zemūdens tilpuma skenēšanu, jūras gultnes skenēšanu ar speciālu tehnoloģiju. Un esam šķietami atraduši acīmredzamas tādas atliekas uz jūras gultnes, kur tālākās analīzes rezultātā tas konstatēsim, vai tās pieder konkrētiem lidaparātam. Cik lielā dziļumā šīs atliekas ir atrastas? Dziļums avārijas vietā ir ap 60 metri. Un cik plašā amplitūdā, teiksim, šīs bija atrastas no tās sākotnējās meklēšanas vietas? No sākotnējās meklēšanas vietas tas ir vienas kabeļtavas attālumā. Tas ir aptuveni 200 metri. Jā, nu skaidrs, ka šobrīd, tātad, kā jūs teicāt, glābšanas darbi vakar no rīta beidzās un turpinās meklēšanas darbi. Un tad, acīm redzot, tiek gaidīta šobrīd skaidrība, kas tad tās ir par atliekām, kas atrodas jūras dibenā. Ja apstiprināsies, ka tās ir lidmašīnas atliekas, avarējušās lidmašīnas atliekas, kāda ir tālāka rīcība? Tālāk starp institūcijām, kas ir iesaistīts šī incidenta izmeklēšanā un glābšanas darbos, lemsim par to izcelšanas nepieciešamību un tālāko rīcību tad attiecīgi pēc tā. No tāda tīra tehniskā viedokļa, ja tiks izlēmts par izcelšanu, kā tas norisināsies? Visdrīzāk tas būtu ar specializētiem celtņiem un attiecīgi nogāzt krastā, jo lidmašīna nebija liela un šobrīd izskatās, ka tās atrastās detaļas ir salīdzinoši mazas, būtu tehniski viegli izceļam. Problēma varētu radīt salīdzinoši lielais dziļums. Vai šie specializētie krāni, ko jūs minējāt, vai tādi ir Latvijas rīcībā, vai būs jālūdz palīdzību no kādām citām valstīm? Varētu būt, Latvijas rīcībā noteikti ir tehnika, kas šādu darbu varētu veikt. Bet tiek arī piesaistīta citu valstu tehnika? Šobrīd citu valstu tehnika netiek piesaistīta, jo labi tiekam galā pašu spēkiem. Un kā jūs prognozējat, kad tad kļūs skaidrs, vai jūras dzelmē atrastās atliekas ir šīs avarējušās lidmašīnas atliekas? Informāciju par to vizuālās apskates rezultātiem mēs sagaidām jau līdz šīs dienas beigām. Nu, ko tad mēs arī sekosim līdzi aktuālajai informācijai, vai apstiprināsies, ka tās ir avarējušās lidmašīnas atliekas, jūs minējāt, tad pēc tam arī tiks lemts, vai tās arī izcelt ārā no dzelmes. Paldies par aktuālo informāciju. Paldies. Paldies. Pēters Subota, jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centra priekšnieks, komandleitants.